Re, viss ēters ir te! Un šobrīd esam sazvanījušies ar Baltijas asamblējas prezidentu un Latvijas delegācijas vadītāju deputātu Jāni Vucānu. Labrīt! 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 Jau pieminējām galvenos jautājumus, ārējais apdraudējums, to pārvarēšanu, arī savienotu energoapgādes sistēmas veidošanu Baltijā. Cik daudz iestrāņu šim praktiskajam jau ir? Un, nu, tā teikt, platformus kā atspērties sarunās vai cik daudz ir tieši jāpārunā, jāvar teikt, no nulles šodien? Paldies par iespēju pastāstīt par šiem jautājumiem. Baltijas asamblēja, kā triju Baltijas valstu parlamentu sadarbības organizācija, pie šiem te jautājumiem gan gatavība pret ārējiem apdraudējumiem, gan arī energodrošības jautājumi ir strādājusi vairāk pēdējo gadu garumā. Šeit nav runa tikai par šo gadu. Pēc būtības tas darbs sākās jau 2014. Gadā, tad, kad radās pirmie apdraudējumi demokrātijai Eiropā pēc Krimas aneksijas. Un es gribu teikt, ka tajā pirmajā jautājumā par to gatavību ārējai drošībai ļoti daudz paveica mūsu iepriekšējās saimes, 12. Saimes laikā. Tā komisija, kuras iniciators bija deputāts Romāls Ražuks, jo viņš jau no tautas laikiem atcerējās visas šīs te lietas, kas ir jādara, lai nu, mēs būtu gatavi dažādu veidu apdraudējumiem, un jautājumi ir par ne tikai par civilo aizsardzību, bet par daudziem citiem gatavības jautājumiem, medicīnas jomā, teiksim, liela mēroga nu, cilvēku aizskārumu gadījumā. Un tāpēc es jau teicu, ka pie šiem jautājumiem mēs esam strādājuši ilgstoši. Protams, šis 2022. Gads, sevišķi sākot no februāra, viņš lika tiem jautājumiem pievērst pavisam citu uzmanību. Un tiešām Baltijas asamblejas aizsardzības drošības komisija savās sēdēs to ir skatījusi, devusi uzdevumus Baltijas ministrijām, atbilstošā Baltijas valstu ministrijām, kas strādā pie šiem te jautājumiem. Un es domāju, ka mēs šobrīd esam daudz, noteiksim, gatavāki, nekā tas bija pirms kāda gada. Jūs pieminējāt arī energodrošības jautājumus un šos te kopīgos projektus par atjaunojumu energoresursu, noteiksim, plašāku izmantošanu. Jā, tātad šie te jautājumi par kopīgajiem vēja parkiem, ir cevišķi par kopīgajiem vēja parkiem Baltijas jūras šelfā, viņi ir pavirzījušies uz priekšu, ir, nu, principā tādā projekta izstrādes stadijā šobrīd Latvijas-Igaunijas kopīgais vēja parka projekts. Arī ir bijusi runa pat par triju Baltijas valstu kopīgu iespējumu vēja parku, bet tas projekts ir tādā vairāk ieceres stadijā, tas ir vairāk uz Lietuvas pusi jūrā. Tuvu, bet pietiekami tuvu Sāremā salai. Un, protams, kā šis te gāzes aizstāšanas jautājums, ja, tas ir tas jautājums, kas ir saistīts ar sašķirdinātās gāzes termināļiem, ja, tātad kā to attīstīt, arī šie te jautājumi vairāk kārtīgi ir skatīti Baltijas asamblejas enerģētikas un vides komisijas sēdē, un gan deputāti, gan ministrija pārstāvi, gan eksperti ir bijuši iesaistīti, un es domāju, ka deputātiem ir pietiekami pašs redzējums par šo. Šeit es gribu uzteikt šīs te 13. Saimes deputātu un šīs komitejas vadītāju Reinis Notiņkungu, kurš ļoti daudz enerģijas ir ieguldījis, lai šie te jautājumi tiktu virzīti uz priekšu. Jā, mēs varam. Ja man ir iespējams jau par šodienas pasākumu, nu tātad šodienas pasākums, tā ir gan šī te jūs pieminētā Baltijas asamblejas sēde ar šiem te diviem nozīmīgiem darba kārtības punktiem, gan arī Baltijas asamblejas ikgadējo balvu un medaļu pasniegšanas ceremoniju. Un presē jau ir izskanējusi tā informācija, bet es tomēr gribētu atkārtot, ka šogad Baltijas asamblejas balvu literatūrā saņems Igaunijas pārstāv, Igaunijas rakstniece Kaija Arelaida par romānu Klusais okeāns, balvu mākslās saņems lietuviešu gleznotājs Šarūnas Sauka
par surrealismu un maģiskā realismu principu ieviešanu glezniecībā, bet zinātnes balvu saņems Latvijas pārstāvi Gustavs Strenga, Andris Levāns, Renāta Berga un Laura Kreigeri Liepiņa par monogrāfiju Rīgas jezuītu skolas grāmatu katalogu, šī katalogu vēsturi un rekonstrukciju. Un mums ir arī Baltijas inovācija balva, ko mēs pasniedzam kopā ar Baltijas inovāciju un zinātnes un tehnoloģiju parku asociāciju. Un šogad šo balvu saņēmis Latvijas uzņēmums SIA Bels, kā aizsardzības un drošības jomas uzticams industriālais partneris valdības institūcijā. Paldies, izstāstījāt tiešām par politisko, Paldies. Par saimniecisko, par sadarbības aspektu, par šo platformas kopējo meklējumu un arī par literatūras mākslas un zinātnes apbalvojumiem, vēl kā tādu papildu dimensiju, kas vakarā tātad Mākslas muzejā Rīgas birža 7:00 vakarā arī šīs balvas tiks pasniegtas. Liels paldies par informāciju par sarunu Jānis Vucāns, Latvijas delegācijas Paldies. Vadītājs Baltijas